Draugi, esiet sveicināti Elizejā domu improvizācijās. Parastos apstākļos tā ir tiešraide piekdienā pulkstens septiņos. Bet nu, būsit jau pamanījuši, ka šoreiz tā nav tiešraide, un tam ir tehniski iemesli, vairāk vai mazāk šis ir ieraksts. Kādēļ ir svarīgi piebilst, ka mēs ar kolēģi Induli Paiču, sveiks kolēģi! Sveicināts! Runājam ceturtdienas rītā, tātad vienu diennakti vai vairāk ilgāk līdz paredzētiem laikam. To ir svarīgi pieminēt tādēļ, ka mēs gribam šajā reizē parunāt par aktualitātēm. Bet tā kā mēs neesam gaišreģi, mēs nezinām, kas vēl notiks ceturtdienas dienas laikā un piekdienas dienas laikā, un iespējams kādas no pašām svaigākajām aktualitātēm mēs tikai uzzināsim vēlāk, kad jau šis ieraksts būs tapis. Un tomēr tas, protams, mums netraucē runāt par tām aktualitātēm, kuras mēs šajā brīdī ceturtdienas rītā varam sev pamanīt apkārt. Es nezinu, kolēģi, kā tev, bet man ir kādas 4-5, varbūt pat vairāk tēmas, par kurām šķiet, nu, būtu vērts parunāt, vismaz tās pieminēt. Es nevai tev arī ir kādas aktualitātes, kuras tu pamani un kuras tevi, nu, nezinu, satrauc vai iepriecina, ka tu tā klausies ziņu raidījumus vai šķirsti Facebook. Jā, nē, nu, ļoti daudz ir tā, kas iepriecina, kā tu vari saprast. Tas mazliet ar ironiju sakot, bet nu sāksim ar tām tavām, tad jau redzēsim, varbūt tās ir arī manas aktualitātes. Nu, visticamāk jau droši vien, jo dzīvojam jau tomēr diezgan līdzīgā informatīvajā burbulī un beigās vienā valstī. Nu, man jau liekas, ka joprojām, nu, gribam mēs to vai negribam, viena no tām lielākajām aktualitātēm joprojām ir Covid un vakcinācija un pandēmija, un laikam jau tie satraucošie signāli, kurus nu jau ļoti nepārprotami sabiedrībai un politiķiem mēģina raidīt ārsti, un kuri saka, ka nu, visas līknes, visas iespējamās līknes, saslimšanas līknes, hospitalizācijas līknes un tā tālāk iet uz augšu, un ka tūlīt ir kaut kas ļoti steidzami jādara. Un tas satraucošais ir tas, vismaz man tā liekas, ka pat vairs netiek runāts, ka jākāpina, nu, lai gan arī tiek runāts, ka ir jākāpina vakcinācijas tempi, bet tiek sacīts, ka pat ja šodien visa Latvija aiziet un novakcinētos, tas vienalga radītu pārslodzi slimnīcās, jo infekciozo cilvēku skaits jau ir uzkrājies, un tās sekas mēs tuvāko pāris nedēļu laikā redzēsim, un tāpēc ir steidzami jāierobežo kontaktēšanās starp cilvēkiem, un tas ir, par ko man kolēģi gribētos ar tevi parunāt, īpaši tiek uzsvērts starp nevakcinētajiem, un tiek runāts, nu jau tiek runāts par nevakcinēto pandēmiju. Tātad par to, ka vīruss ļoti aktīvā veidā izplatās tieši nevakcinēto cilvēku vidū. Man liekas, tur ir divas puses tai lietai. Tas, kas man nepatīk visā šajā, ka mēs lūk sākam izcelt savā retorikā, mēs sākam izcelt vienu diezgan lielu sabiedrības grupu, un man noteikti negribētos nonākt situācijā, kur šī grupa tiek kaut kādā veidā lūk iezīmēta, un pret šo grupu sāk vērsties kaut kāda sabiedrības kopējā vispārējā neapmierinātība un agresija. Tas, man liktos, ir ļoti tāds slidens un bīstams ceļš, ko mums nevajadzētu pieļaut nekādā veidā. Un tajā pašā laikā, un tas ir tas, kas apgrūtina šo stāvokli, tajā pašā laikā mēs nevaram ignorēt faktus, ka slimnīcās nonāk, kā es dzirdēju, 3-6 reizes vairāk nevakcinēto tieši, un tieši delta varianta dēļ cilvēki tur ir spiesti pavadīt ilgāku laiku, cilvēki tur nonāk jaunākā vecumā, un līdz ar to, jā, tieši nevakcinēto saslimšana ir tā, kas rada šo ļoti lielo spiedienu uz veselības sistēmu, uz personālu un tam līdzīgi. Tātad, kā izlīdzsvarot šo, manuprāt, nevieglo situāciju,
kad no vienas puses ir ļoti skaidri jāpasaka, ka problēma šoreiz ir nevakcinēto pusē, un tai pašā laikā, nu kā neiezīmēt šos cilvēkus, lai pret viņiem nesāktos kaut kāds grēkāžu mehānismus? Nu, jā, kolēģi, te man jāsaka godīgi, ka es neesmu tik žēlsirdīgs kā tu, un es uzskatu, ka cilvēkam ir tomēr jāpiedzīvo arī zināmas savu izvēļu sekas, jo tā jau ir izvēles būtība, ka tu vari izvēlēties, bet tu attiecīgi ņem komplektā arī tavas rīcības sekas. Es gribētu precizēt, ka šī pandēmija vienmēr ir bijusi nevakcinēto pandēmiju. Tātad tie cilvēki, kas nav vakcinēti, ir uzņēmīgi, īpaši uzņēmīgi pret šo vīrusu. Paši slimo smagāk, citiem vairāk viņu izplata, jo nu, tas ir, kas ir slimības būtība. Tie cilvēki, kur ir vakcinēti, vienkārši ir par vairākām reizēm, par vairākām kārtām, varētu teikt, ievērojami, pasargātāki gan no smagām saslimšanām, gan no tā, ka viņi arī citiem, nu, teiksim, būdami vakcinēti, viņi var kaut ko mazliet izplatīt, bet salīdzinoši nelielā apjomā, nelielā skaitā. Līdz ar to tā vienmēr ir bijusi nevakcinēto cilvēku problēma, un te ir tas stāsts vienkārši Latvijā, pateicoties negodprātīgiem, es teiktu īstenībā ļauniem, man nav cita apzīmējuma, ļauniem politiskiem spēkiem, kuri ir tracinājuši cilvēkus un biedējuši viņus ar to, kas īstenībā viņus varētu no šīs slimības pasargāt, šajā gadījumā tās ir vakcīnas. Rezultātā puse Latvijas ir vēl ar vienu neaizsargāta, un pat ja puse Latvijas saslimst pāris mēnešu laikā, protams, ka veselības aprūpes sistēma sabrūk, un tas ir... Tas nav stāsts ne par ko citu, kā vienkārši par ļoti lielu simtos tūstošiem mērām cilvēku skaitu, kuri vēl ar vienu ir absolūti neaizsargāti pret šo infekciju, un pat ja paši pārslimo salīdzinoši viegli, šīs pārslimošanas laikā brīnišķīgā ātrumā pēdiņās izplata šos vīrusu sauriņķi apkārt. Līdz ar to, tas, kas man savukārt šajā visā liekas traģiski, ir tas, ka tie cilvēki, kuri vakcinējās, nu labi, viņi sevi pasargā, tas ir viņu galvenais ieguvums, un tāpēc es 100% saku, ka tas ir jādara, vakcīnas ir drošas, vakcīnas ir pārbaudītas, nav viņas ne eksperimentālas, ne biedējošas, un tā tālāk tā projām. Tātad tie, kas vakcinējās, viņi sevi mazliet pasargā, bet tagad sanāk kā? Sanāk tas, ka viena puse sabiedrības, viņa vienkārši paziņo, ka neies jau saspringt, un, teiksim, to divas dienas temperatūru izturēt. Rezultāts ir tāds, ka visiem pārējiem tagad ir jāierobežo kontakti, visiem ārstiem ir jāstrādā kaut kādā mega pārslodzes režīmā, cilvēkiem, kuri ir, teiksim, nu, kaut kādā ziņā ar hroniskām slimībām vai pat jau akūtām fāzēm, viņiem draud tas, ka viņi nevar saņemt vajadzīgos pakalpojumus, tāpēc, ka slimnīcas nedrīkst nu, ignorēt šo faktu, ka tas Covid tur plosās rezultātā. Tu taču negrib nokļūt slimnīcā un tur viņu saņemt, līdz ar to tur ir ārkārtīgi visādi piesardzības pasākumi jāveic, un tā tālāk un tā projām. Un tad man ir jautājums, nu paga, nu bet kas tad, ko tad īstenībā vēl vajadzēja darīt? Es patiešām to nesaprotu. Es pilnīgi, nu es zinu, ko vajadzēja darīt. Vajadzēja ielikt cietumā tos cilvēkus, kuri saka, ka vakcinēties ir nepareizi. Ja tādus cilvēkus, teiksim, pāris kārtīgi publiski disciplinētu, iespējams, ka visi saprastu, ka tās ir muļķības, samazinātos dezinformācijas lielums un kopumā sabiedrība atvesaļotos ātrāk. Bet šajā gadījumā es patiešām nesaprotu, kāpēc, piemēram, skolotājai, kura ir vakcinēta, ir jāstrādā pārmērīga slodze, tāpēc, ka viņai blakus ir kolēģi, kura ir vienkārši saklausījusies YouTube klipiņus. Un rezultātā tagad domā, ka nezinu, kas viņai notiks, ja viņa vakcinēs. Rezultātā viņa nevakcinējās, viņa līdz ar to nevar strādāt, tur žēl viņu atlaist, tad tur tiek meklēt visādi risinājumi, varbūt pat viņa ir karantīnā, tāpēc, ka tur kāds vai ne ir bijis kontaktpersona. Rezultātā tam cilvēkam, kurš ir vakcinēts, ir jāstrādā, nenormāli jāstrādā, tas otrs sēž uz lapas. Un, teiksim, jo redzi, vakcinētiem cilvēkiem nepienāks iet karantīnā, tāpēc, ka viņi ir vakcinēti. Un tam līdzīgi. Tā kā es domāju, kolēģi, ka
Grēkāžu mehānisms ir slikts tajā gadījumā, kad mēs paņemam, piemēram, etnisku pazīmi, paņemam dzimumu pazīmi, paņemam kaut ko jebko citu, ko cilvēks nevar mainīt, kur viņš vienkārši ir atšķirīgs no mums. Un tad mēs sākam izgāst savu agresiju pret šīm cilvēku grupām. Bet visos tajos gadījumos, kad cilvēks patiešām ir rīkojies absolūti muļķīgi, nu, tur ir, tu nevar sacīt, ka tas tāpēc, ka ir pastāv vispār grēkāžu mehānisms, tāpēc šis cilvēks nedrīkstētu nekādā veidā piedzīvot savas rīcības sekas. Tāpēc es uzskatu, ka, jā, piedod, es tikai uzskatu, ka nu, tavas bažas ir it kā vietā, bet ko tad darīt? Ko darīt ar cilvēku, kurš, piemēram, lieto alkoholu un manā ģimenē rada nepārtrauktus konfliktus un fizisku agresiju? Vai tad man nav kaut kādā ziņā jāpieņem mēri un jāsaka, klausies, ja tu turpinās tā darīt, tu to, protams, drīkst darīt, bet ne šeit. Līdz ar to es viņu no tās savas privātās telpas izraidu laukā, tāpēc, ka pretējā gadījumā es grimstu līdz ar viņu. Vai tāpēc es esmu viņu uztaisījis par grēkāzi? Es galīgi neesmu pārliecināts. Nu jā, es piekrītu par to, ka grēkāžu mehānisma bīstamība ir situācijās, kur cilvēki nevar mainīt savu identitāti. Šajā gadījumā, lai gan atkal no otras puses, izskatās, ka nu pat jau šajā brīdī viena liela daļa vakcinācija pretinieku, nu, tas viņiem ir tāds teju vai ticības jautājums. Ja? Tādās, par to jau tiek spriests teju vai tādās reliģiskās kategorijās. Bet, protams, tas neatbrīvo cilvēkus no atbildības. Tu minēji ļaunos politiķus un ļaunās partijas. Man jau, godīgi sakot, šobrīd izskatās, ka nav nevienas labās partijas un faktiski nav vairs neviena labā politiķa, jo lēmumi, kuri bija jāpieņem, jau ir nokavēti. Un es varu tikai ar zinām nožēlu skatīties, kā šobrīd valdošā koalīcija pie varas esošās partijas bremzē, minstinās, labi saprotot, ka priekšā pēc gada ir vēlēšanas, ļoti daudzi Latvijas iedzīvotāji ir nevakcinēti un netiek īstenoti pasākumi, kuri bija jāīsteno jau kādu laiku atpakaļ pēc ekspertu viedokļa. Līdz ar to, manuprāt, šobrīd visas partijas ir līdzatbildīgas pie radušās situācijas. Nu, nezinu, redz rēķinies vēlreiz, ka, piemēram, Gobzems un Šlesers ar saviem piekritējiem, kas regulāri pārkāpjot visus noteikumus, ir aicinājuši cilvēkus uz absolūtu neprātu. Viņi, protams, rada fiziskus apdraudējumus valsts kārtībai, valsts drošībai, prieš kam mums vajadzīgi nemieri, kaut kādas armijas ielās un tam līdzīgi. Protams, ka tiem cilvēkiem, kas ir pie varas, ir jārēķinās. Ir jārēķinās ar to, kad ir cilvēki, kuriem lūk ir šāds te viedoklis. Vai ne? Līdz ar to minstināšanos es pats arī, protams, neatbalstu, bet vienlaikus es arī varu viņu zināmā mērā saprast. Bet es teiktu, ka tā ir milzīga starpība starp cilvēku, kurš, piemēram, mēģina saprast, kādā veidā, nu, teiksim, nu, iespēju robežās būt saudzīgs pret cilvēku, kurš vienkārši ir ieslīdzis bailēs un kuram tās bailes ir vienkārši pārnesušās no īstā iemesla, kas ir pandēmija, kas ir vīruss uz falšu, arī grēkāžu mehānismu tipā, pārnesušās uz pilnīgi citām jomām un tagad ir baili no dūrienu plecā. Tiem politiķiem, kas vienkārši mēģina būt kaut kādā ziņā saprotoši un neprovocēt fiziskas konflikts uz ielām, no tiem cilvēkiem, kuri kaitina pārējos un kuri saka, jā, mēs te cīnīsimies, ja mūs te nešpricēs, nu, bet kāds tad ir tavs risinājums? Un tad risinājums ir tāds, ka vienkārši atstājam visu pašplūsmā un ļaujam nomirt tiem, kam ir jānomirst, ļaujam vienkārši aiziet bojā lielai daļai cilvēku, vēl vienai ļoti lielai daļai tikt sakropļotiem, jo COVID sakropļo daudz cilvēkus, sadedzina viņu plaušas un citus orgānus, kas no, kaut vien no tās kābekļu trūkuma vienkārši cieš un tā tālāk tā projām. Vienkārši ļaut tam notikt, vai ne? Acim redzot, tas ir tas, ko piedāvā šie te alternatīvās politikas sludinātāji. Un tāpēc es uzskatu, ka tas tiešām ir ļoti lielā mērā noziegums pret Latvijas sabiedrību, kas ir ticis viņai izdarīts,
Un, nu, mans viedoklis, tas būtu jāizmeklē, tas būtu kaut vai pat vēl tagad, nu, teiksim, kopīgi mums jāizdomā, kādi mēri būtu pieņemami pret šādiem ļoti kaitnieciskiem brīžiem. Es nevainoju vidusmēra cilvēku, es saprotu, ka cilvēks var nobīties, mēs paši ar tevi to ļoti labi zinām, bet es esmu ļoti, ļoti, teiksim, negatīvi noskaņots pret to, ka tu vienkārši sakot māni cilvēkus, radīdams problēmas saviem politiskajiem oponentiem un pēc tam viņus nomētādams ar akmeņiem. Ja? Jo tie paši cilvēki, piemēram, manā sociālā tīkla burbulī, kuri pirms brīža kliedza, tikai nespiediet mūs vakcinēties, tikai nostat to visu. Tagad ir sākuši dziedāt citu dziesmu, kāpēc nav gultas saklātas tiem, kas tagad ies uz slimnīcām, kāpēc tas viss. Pagad, bet pirms brīža tu apgalvoji, ka pandēmijas vispār nav. Nu, ja pandēmijas nav, tad kādas gultas jāklāja? Ā, nē, izrādās ir. Nu, bet tā ko tad tu iepriekš tur bļāvi, ka nevajag darīt to, ko vajag darīt? Tā vietā, lai tu saņemtu bezmaksas vakcīnu, tu esi gatavs vienkārši ietiepties kā tāds āzis, Un sacīt vēl citiem, ka obligāti nedariet to, lai pēc tam tu varētu kritizēt valdību, kura netiek lūk galā ar pandēmiju. Un kā tad viņi var tikt? Tad jau tiešām ir piespiedu vakcinācijai jābūt. Ja? Tā kā es esmu ļoti, ļoti negatīvs pret tiem, kuri kūda sabiedrību. Un es neuzskatu, kolēģi, ka visas partijas šajā gadījumā ir vienādas. Tās, kuras ir centušās, risinājumus meklē, tās, kuras mums ir dabujušas bezmaksas vakcīnas, tās, kas mums ir piedāvājušas to visu šo gadu, jauno faktiski gada sākumu, nu labi, tur sākumā bišķi saminstinājās, kas nebija, protams, pareizi, bet vienalga. Mums ir bijusi iespēja to izdarīt. Tā ir milzīga starpība. Starp tiem, kas visu laiku ir bļāvuši, jāsaka tā, blakus, vai ne, lai tikai radītu iespaidu, ka pie varas esošie ir nepareizi. Nu jā, bet nezinu, vai tu seko līdz, bet šobrīd jau tiek runāts par to, ka nu, konkrēti valdības un šo koalīcijas partiju rīcībai bija jābūt izliemīgākai jau kādu laiku atpakaļ un ir jāpieņem ļoti konkrēti lēmumi. Nu, es nezinu, vai šajās dienās šie lēmumi tiks pieņemti, bet nu, konkrētie lēmumi šajā gadījumā būtu ļoti ierobežot kontaktēšanos tieši nevakcinēto starpā un beidzot nu, paplašināt vakcinācijas aptveri arī, teiksim, palielinot to profesiju skaitu, kurās šai vakcinācijai ir jābūt obligātai. Nu, es domāju, ka šī rīcība tai jau bija jāsako kādu laiku atpakaļ, vai ne? Viņa nebija iespējama, kolēģi. Tas dezinformācijas apjoms, kāds šobrīd bija Latvijā, pateicoties ārzemju aģentiem, pateicoties iekšējai struktūrai, neapšaubāmi tas dezinformācijas apjoms vienkārši abnormāls. Pie tam pieņemsim iedomājies, nu patās man bija personiska saruna ar kādu cilvēku, kurš savukārt stāst cekojošu lietu, ka viņa paziņu uzņēmumā, kas nodarbojās ar sabiedrisko pakalpojumu sniegšanu, ir 14 cilvēki. Un no šiem 14 cilvēkiem 12, ja nemaldos, ir nopirkuši sertifikātu. Viņu iekšienē tas ir zināms. Ja? Viņi vienkārši nopirkuši. Viņi laimīgi par to, ka varējuši samaksāt savus 400 eiro, nav tā šļura jālaiž iekšā. Un iedomājies vienkārši, nu kas tas ir? Kā ir jāstrādā ar cilvēku apziņām, lai tu nonāktu līdz šādai situācijai? Un pēc tam mēs brīnamies, ka vakcinētie arī ir slimnīcā, ka vakcinētie arī mirst, ja? Kas nu ir brīžiem man sāk rasties jautājumi. Līdz ar to es vēlreiz saku, kolēģi, ka tev ir taisnība. Mums vajadzētu izvairīties no visādiem grēkāžu mehānismiem. Proti, ne jau nu, tas vidusmēra cilvēks tagad ir tas ļaunais. Tas vidusmēra cilvēks vai tā sabiedrības nevakcinētā daļa ir drīzāk propagandas upuri. Bet tie, kas ir atbildīgi par šo propagandas upuru radīšanu, tie tomēr ir saucam pie atbildības. Tieši tāpat, kā mēs saucam pie atbildības neonacismu sludinātājus, kā mēs saucam pie atbildības tos, kas noliedz, tiksim, tur holokausta esamību un tam līdzīgi. Mums ir zinām principi, tāpēc, ka tas nav bez sekām, ja cilvēkos tiek iepilināta šāda līmeņa bažas un bailes. Tāpēc, jā, politiķi ir darījuši daudz ko sliktu,
Jā, viņi it kā mums nav kaut ko teikuši, lai gan, piemēram, man vienmēr viss ir bijis skaidrs, ja man ir iespēja vakcinēties, es aizēju vakcinējos. Es nezinu, kas ir neskaidrs tajā visā bijis tik ļoti, bet es domāju, ka tās ir politiskās spēles. Un, diemžēl, uz spēles šajā politiskajā spēlē ir, kā jau teicu, cilvēku dzīvības un veselība. Kas ir, nu, es saku vēlreiz, tas ir, nu, Nu, principā tas tomēr ir noziegums. Nevis to cilvēku noziegums, kas tur nav paspējuši vakcinēties, bet to cilvēku noziegums, kas ir radījuši šādus apstākļus. Nu jā, interesanti būs redzēt nu jau post faktum šajā brīdī, kad pārējie klausīsies šo ierakstu, kādus lēmumus valdība būs pieņēmusi. Bet šķiet, ka faktiski ir tādi divi lielie varianti šobrīd tikai iespējami. Proti, vai nu mēs pieņemam valdību, respektīvi pieņem pietiekam radikālus lēmumus, ierobežo kontaktēšanos, veicina vakcināciju, nosaka vēl papildus kaut kādas profesijas, un jā, tas varbūt maksās kaut kādu politisko kapitālu, daudz būs neapmierināti, bet šāds lēmums būs jāpieņem, nu, lai to situāciju kaut kā risinātu un glābtu. Un es domāju, ka to nozīmētu šajā gadījumā politiskā līderība, varbūt mazliet ignorējot tās iespējamās savas politiskās sekas neiekļūšanu, nezinu, nākamajā saimā vai kā citādi. Tu gribēji kaut ko? Te ir jāsaprot viena lieta, ka, piemēram, nezinu, tie politiskie spēki, kas šobrīd ir pie varas, viņi jau... nekad neiegūs tā saucamā nevakcinēto simpātijas pairs. Tas ir skaidrs. Nu, tādā ziņā saprot, viņi jau var tagad nepieņemt šos noteikumus, vai tāpēc viņus mīlēs, vai tāpēc teiks, jā, nu super, mums ļāva visiem kolektīvi saslimt un nomirt lielai daļai. Jā, brīnišķīga valdība, tas ir precīzi, ko mēs gribam no viņa. Nē. Līdz ar to tas vienkārši ir jāsaprot, ka tā dezinformācijas sistēma mašīna ir nostrādājusi, viņa tos attiecīgos procentus no sabiedrības ir satracinājusi. Tie, protams, būs pret jebko. Un līdz ar to šobrīd es ieteiktu valdības vadītājiem, ja es būtu viņu vietā, absolūti ignorēt jautājumu par to, kāda politiskā nākotne tur kādam ir. Tie, tas galvenais ir nepazaudēt savu elektorātu, tātad tos cilvēkus, kas domā racionāli un saprātīgi, kur arī aizies uz tām vēlēšanām un tiešām arī nobalsos. Es, piemēram, arī noteikti atbalstīšu tos cilvēkus, kas, manuprāt, strādāja un turpina strādāt pie tā, lai mēs izkultos no šīs viesta. Respektīvi, tas galvenais ir valdībai nodemonstrēt to, ka vismaz viņi mēģina pieņemt racionāli šos lēmumus. Un jā, šobrīd problēma ir tajā, ka ja puse no sabiedrības ir pilnīgi ignorējusi, teiksim, šos te rosinājumus vakcinēties, ja starp vakcinētajiem vēl ir tūkstošiem cilvēku kopumā pa visu Latviju, kas ir kaut kā vēl pamanījušies, teiksim, kaut ko tur apiet un kaut ko tur nopirkt, nu tad tādos gadījumos jādroši vien ir jāpieņem lēmumu, ka vispār mēs kādu laiku atkal nevaram pulcēties lielā skaitā neatkarīgi no tā, vai esam vai neesam vakcinēti. Kas, protams, ir sitiens pa tiem, kuri mēģināja vakcinēties. Lai gan, mazliet vēl pēdējā piebildi, lai gan, ja tu esi vakcinējies, es gribētu visus tā arī personiski, kas to ir izdarījuši uzrunāt, ņem vērā, tu esi sevi pasargājis no ļoti nopietnas saslimšanas, un tas ir ieguvums pats par sevi. Nu, pat, ja man tur ir jāpasēž mājās, kas ir absolūti nepatīkami, pat, ja tas ir jādara tāpēc, ka vienkārši kaut kādu nelieši ir pārējos satracinājuši, nu, okei, okay, daram to, bet vienalga tas lēmums vakcinēties bija pareizs, jo tas aizsargā tevi pašu. Pārāk daudz cilvēku ir, kuri ir izslimojuši, dzīvi palikuši, bet nevar uzkāpt trešā stāvā, tāpēc, ka vienkārši plaušas ir beigtas. Tātad tu saki, ka valdībai būtu jāpieņem vajadzīgie mēri, kā saka, vajadzīgā rīcība būtu jāīsteno, ignorējot tos, kuri nepiekrīt šai rīcībai, jo valdība nemīlēs tā kā tā. Bet ko tu saki par otru viedokli, kas arī ir izskanējis šajās dienās, ka, lūk, viens rīcības veids būtu tātad kaut ko darīt lietas labā, bet otrs veids varbūt būtu, iznākt, nezinu, valdības vadītājiem vai visai valdībai ar paziņojumu, ka, mīļie draugi, ir redzams, ka ļoti daudz cilvēki nevēlas šos ierobežojumus, viņi nevēlas vakcinēties, mēs nevaram jūs piespiest, vienkārši piesprādzējieties,
Turpmākajos mēnešos daudzi saslims, daudzi nomirs, un izskatās, ka mēs tur neko vairs izdarīt nevaram. Tā ir Latvijas tautas griba, vienkārši piesprādzējieties un iesim cauri tam, lai nu kas mūs tur priekšā gaida. Ko tu saki par šādu rīcības scenāriju? Tātad, es domāju, ka to Latvijas tautas gribu vajadzētu stipri pārbaudīt, kāda tad viņa īstenībā ir. Un es teiktu, ka šāds te lēmums vai šāds gājiens, viņš, protams, nav reāli realizējams. Protams, mēs varam deklarēt kaut ko tamlīdzīgu. Tas pēc tam kļūs gan par melno klipiņu visā pasaulē un visos tālākajos politiskajos gados, kur mēs tagad esam apzināti lēmuši kādu nāvēju. Ja? Bet es saprastu to sentimentu. Un es domāju, ka tā jau arī notiks. Latvieši mēdz ignorēt noteikumus, viņiem ir apnikuši noteikumi. Tas nozīmē, ka ja mums nebūs armija ielās, tad cilvēki, es domāju, pa kluso turpinās pirkt certifikātus un turpinās tikties, kā vien viņiem ienāk prātā. Līdz ar to tā jau arī būs, kā tu saki. Problēma būtu cita. Man būtu tāda, ja tu tā saki, man būtu vēl inovatīvāka priekšlikuma. Un priekšlikums būtu, piemēram, sekojoši, ka tie dakteri, kuri ir aicinājuši nevakcinēties, būtu jāieliek šajās slimnīcās, lauk slimnīcās, lai viņi tie, kas pamatā tur strādā un taisa dežūras. Māk vai nemāk vienalga, lūdzu, strādā. Negribēja vakcinēties, mācīja savus cilvēkus nevakcinēties. Tagad ej un kop tos, kas smok nost. Un vienkārši strādā 24 stundas dienā. Un tie, kas ir vakcinēti, tie, kuru ģimenes ārstu praksēs galvenokārt visi ir vakcinēti, tie var turpināt mierīgi strādāt savās ģimenes praksēs. Respektīvi, nu, audzināšana caur kolektīvu. Jo man bija ar ļoti lielu tādu pretrunīgu sajūtu jāskatās vakardien, kas šodien ir ceturtdiena, tātad nu, trešdien nu, izskanējušo ārstu biedrības, nu, vismaz daļas no ārstu biedrības organizēto preses konferenci, kur tātad šie mediķi sauc palīgā, bet problēma jau ir tajā, ka arī tajā mediķu cumftē ir cilvēki, kuri ir ļoti piesardzīgi. Dažādi iemesli, dažādi viņi to droši vien skaidro un pamato, Un tā tālāk tā projām. Bet nu, katrai rīcībai ir jābūt konsekvencēm. Un es domāju, ka ārstiem numur viens būtu jātiek skaidrībā šajā situācijā. Ar tiem cilvēkiem viņu pašu starpā, kuri būdami certificēti, vienkārši tracina, vēlreiz man jāsaka pārējo sabiedrību, kļūstot par ruporiem, kuros var iepūst šie te manis pieminētie un vēl citi politiskie spēki. Tā kā nu, no vienas puses ārsti sauc palīgā, No otras puses nav gluži tā, ka viņi būtu izdarījuši arī savu mājas darbu. Un es, teiksim, uzskatītu, ka valdībai būtu šajā ziņā arī varbūt pat jāpiepalīdz tādā ziņā, ka nu, jāsakārto šī sistēma. Jā, nu katrā ziņā izskatās, ka priekšā stāvošais laiks jebkurā gadījumā pie jebkuriem lēmumiem nu jau būs diezgan dramatisks. Un nu cerēsim, ka... Nu, ne, bet tā slimība jau kā, nu, viņai jau būs arī savi dabiskie lūzumi, vai ne? Jācer jau, ka tā līkne neaizies, gluži kosmosā Latvija ir Latvija, tur atkal ir visādi smalki mehānismi, kā dabā tas viss tiek organizēts un regulēts, bet jā, protams, es tev pilnīgi piekrītu, iedomājies, nu, piemēram, ja mums tagad katru dienu mirst 11 cilvēki, kas ir saistīti ar Covid tieši, tas nozīmē, nu, tomēr nedēļas laikā, mēnešu laikā, gadu laikā tie ir tūkstoši. Nu tā, ja mēs tā ņemam. Un Latvijas sabiedrībā tas ir jūtam. Tas tiešām ir jūtam. Tieši tā, kā mums vajadzētu piepulsot klāt vēl tos visus, kas nomirst, tāpēc, ka viņi laikus neaiziet pie tā ārsta, vai nedabūtos savus izmeklējumus, vai savus kaut kādus tur operācijas un tā tālāk. Ielaiž kaut ko rezultātā, viņi vēl pēc tam vēl nomirst. Tā kā tas kopējais Covid upuru skaits Latvijā ir vienkārši ievērojams. Var jau būt, ka... Šo politiķu, to negatīvo politiķu nodoms ir, kā saka, parevidēt Latvijas tautu. Bet tādā gadījumā, nu, tad arī vēl vairāk mums ir jāsaprot, ar ko mums ir darīšana. Ar kādas domāšanas cilvēki. Jā, nu tā mazliet varbūt ironiski sakot tās sazvērestības teorijas, ka tur tie pasaules varenie grib, tā sakot, ar vakcīnas palīdzību paretināt planētas iedzīvotāju rindas, ka patiesībā nu, tas instruments ir tieši izrādās caur antivakceriem, caur šo propagandas mašīnu. Ir dabūts tas īstais efekts, kādēļ daudz cilvēki reāli iet bojā. Nevis vakcīnas dēļ, bet nevakcinēšanās dēļ.
Tā kā tas plāns ir izrādās ļoti, ļoti viltīgs. Ja? Nu jā, bet redzēju, mēs saskaramies šeit ar klasisku problēmu, kas mums bija, piemēram, pirms mirkļa, nu jau mazliet pieklusušais stāsts par robežu ar Baltkrieviju, par migrantiem. Un man liekas, mēs kaut kad ar tevi jau runājām, ka tas ir tāds klasisks hibrīda pasākuma, nu tāda iezīme, ka tu radi situāciju, kurā jebkurš risinājums ir sāpīgs. Un tad tev ir ārkārtīgi viegli. Tas, kurš ir pie varas, kuram tagad ir jārisina šī situācija, viņš būs ļaunais jebkurā gadījumā. Ja tu ļaus visiem tiem cilvēkiem vienkārši ienākt Latvijā, nu ārprāts, mums te pārpludina un tā tālāk, mums pa viņiem jāmaksā, jāēdina viņas šausmas. Ja tu tos cilvēkus spiedīsi atpakaļ, tad tu esi necilvēks, tad tev neinteresē bērni, sievietes, vēl kaut kas, tu esi briesmonis, vai ne? Ja viņas, nu tad ko tad darīt? Tad ņemt viņus iekšā vai neņemt, vai ne? Abos gadījumos tu dabūsi kritiku. Tieši tāpat ir šeit, ja? Tikai šeit tā vakcinācija ir uztaisīta pilnīgi mākslīgi uzpūst burbulis. Pilns internets ir ar visādiem viltus ziņojumiem, kā mana tante nomira, nu, tāpēc, ka viņa tika vakcinēta un tā tālāk. Bez jebkāda pamata. Un pretī, protams, ir reāls fizisks nāves ar visu anatomijas, patologu anatomu atzinumu. Ja? Un tiek radīts šī iespēja, ja, ka gan... Strikti noteikumi ir slikti, jo tu bremzē ekonomiku, tu dari pāri nabaga bērniem, kuri nevar mācīties un tā tālāk. Un tā visu ir taisnība. Slikts risinājums. Tas nav labs risinājums, likt cilvēkiem sēdēt mājās. No otras puses, tas labais risinājums, kur varētu visu pasauli teikt, super, mums beidzot ir vakcīna, mēs varam par 90% sevi aizsargāt, ja? Tas tiek tā iezīmēts, ka tagad lūk, mūs te mākslīgi kaut ko dara, mūs te spiež, mums te ļaunie, Nu, tad ko tad, vai ne? Un tā ir pirmā pazīme, man uzreiz iedagās visas sarkanās lampiņas, ka te nav runa par to, ka kāds reāli mēģinātu palīdzēt valdībai atrisināt šo situāciju, ka te iet vienkārši runa par to, ka ir jebkurš līdzeklis labs, lai šo esošo valdību nokritizētu. Un es tikai saprotu, ka tad tas nozīmē, ziniet ko, tas nozīmē to, ka viņa dara kaut ko ļoti pareizi, jo... Ja vecie oligārhi salīduši laukā, lai šo valdību nogāstu, tas nozīmē, ka viņiem reāli viņi nepatīk. Un ja viņiem viņi nepatīk, tad man viņi patīk. Nu, apmēram, tāds ir kopējais secinājums. Nu, labi, droši vien, ka mēs vēl dzirdēsim par visu šo un paši būsim tam visam liecinieki. Kolēģi, parunāsim par kaut ko jaukāku. Lūdzu. Lidl ķēde, veikalu ķēde tiek atvērta. Vai tas nav skaisti? Nu, tas ir ļoti skaisti. Nav citu komentāru. Iedomājies, kā krītās uzreiz banānu cenas. Es nezinu, kāpēc kādam tas ir licies, ka latviešiem gan ar banānu laikam ir tāda ļoti garšīga vai kaut kas tāds. Bet tas uzreiz, kolēģi, tā izdaļo dzīvi. Iedomājies, elektrības ceniet augšā, gāzes ceniet augšā, bet banānu cenas krītās. Nu, vismaz kaut kāds prieks šajā pasaulē. Tieši tā, inflācija gan drīz vairs tiek sabremzēta, jā. Nē, nu, man liekas, ka, kā man jāsaka, man jau liekas, ka tas ir labi, jo vairāk ir konkurences, jo beigās mums ir labāk. Mēs zinām, kā ir ar karteļiem. Mēs zinām, ka nu pat tās pieķēra būvnieku karteļus. Es būtu ļoti pārsteigts, bet tās ir man subjektīvais viedoklis, šis nav oficiāls viedoklis. Es būtu ļoti pārsteigts, ja, piemēram, nepastāvētu karteļus starp degvielas tirgotājiem Latvijā. Es būtu ļoti pārsteigts, ja nebūtu vēl citu tādu savstarpēju norunu arī citās jomās, jo kaut kā ļoti aizdomīgi tas viss ir tā ļoti gludi un līdzeni. Bet var jau būt, ka nav karteļu. Ja nav karteļu, tas nozīmē, ka ir nepietiekama konkurence. Un jebkurš jauns spēlētājs tiek ar diezgan lielu negativitāti sagaidīts, atkal, starp citu šūpojot sabiedrību, vai ne, tur, kur to Lidlu tur ceļ, cik daudz kokus tur izcēt, paga, bet kur tad tā kā Maksimu cēli, kur tad bija visi tie lielie protesti un tā tālāk. Tā kā tā arī tāda PR kampaņa, jo es domāju, ka tirgu esošie spēlētāji ar šo pasaules, tomēr Eiropas līmeņa dalībnieku, nu viņiem to karteli noslēgt varbūt ir mazliet viņa sarežģītā. Rezultātā viņi reāli nervozē. Mums kā iedzīvotājiem tas noteikti nāks par labu, un es ceru, ka varbūt, jā, varbūt mēs būsim kopumā ieguvēji. Lai gan, protams, Lidls ar laiku pielāgosies Latvijas situācijai,
kāpēc lai viņš tirgotu daudz lētāk. Bet, nu, tomēr varbūt mazliet tā konkurences cenas paspiedīs uz leju. Tas ir viens, un otrs, es nu pat lasīju šajā sakarā, ka runa ir par 200 miljoniem investīcijām Latvijā un 2000 darba vietām. Nu, es domāju, ka tas vien jau ir labs ieguvums. Ja 2000 cilvēki var strādāt, var pelnīt naudu, maksāt nodokļus un šo naudu tērēt tepat Latvijā uz vietas. Nu, es domāju, ka tas ir ieguvums jebkurā gadījumā. Protams. Tā kā, nu jā, nu es tikai atkal vēlreiz, jā, es domāju, mums kā vienkāršajiem cilvēkiem, kas iepērkamies šajos veikalos, vienkārši ir jāsaprot, ka arī, piemēram, neviens jau tev netraucē, ja tu gribi turpināt iepirkties kādā ekskluzīvākā veikalā, jo Lidls jau ir tāds nu, nosacīti lētā gala veikals. Tas nozīmē, ka tu jau vari iepirkties savā ekskluzīvajā veikalā, bet visticamāk pat tur tu būsi ieguvējis, jo arī tie ekskluzīvie veikali būs spiesti mazlietiņi samēroties un saprast, kas apkārt notiek. Tāpēc, es domāju, viss ir ieguvēji. Ja tu gribi, tu vari neiepirkties Lidlā, bet tas, ka viņš ir, es domāju, tas kopumā ir labi. Tu minēji oligarhus vecos, kuri ir izlīduši no savām alām un tagad ir aktivizējušies, lai gāstu esošo valdību un tiktu atpakaļ pie varas. Tas man liek domāt to, ko mēs nu, faktiski jau ar tevi esam runājuši gan savā starpā, gan arī šeit kādreiz raidījumos. Proti tā atziņa, kuru man liek savulaik, Kalvītis izteica ļoti eksplicīti, ka politika jau ir tikai ekonomikas turpinājums. Respektīvi, tātad esošie oligarhi, pie, nu, cilvēki ar lieliem resursiem un ar lielu ietekmi, viņi jūt, ka viņi vairs nespēja nokontrolēt visu. Latvijā notiekošo, jo acīm redzot, spēlē iesaistās nu, vēl kādi, nezinu, lielāki spēki, plašāki spēki, un attiecīgi tad nu, tiek darīts viss, lai kaut kā pie tās varas noturētos. Tas ir pilnīgi skaidrs, bet jautājums ir, kas savukārt ir tie, kas ir tās augstākās intereses, lielākās, globālākās intereses, kuras, tā sakot, grib ietekmēt to, kas notiek Latvijā. Jo es nezinu kā tu, bet es jau neesmu tik naivs, lai domātu, ka oligarhija beidz aiz Latvijas robežām, ka vienīgi oligarhi ir Latvijā vai kaut kur uz austrumiem un visa rietuma pasaule ir brīva no šīs ietekmes. Visticamāk jau tas, kam mēs esam šeit liecinieki, ka nu, vietējie oligarhi lēnām pamazām tiek stumti nost un prom un viņu vietu grib ieņemt kaut kāda cita mēroga, oligarhi, kuru vārdus, uzvārdus mēs vienkārši nezinām. Nu, protams, nu, tās numur viens tās ir starptautiskās kompānijas kā tādas, kuras pamazām izplešās un sākumā mēs viņiem izskatījāmies varbūt kā neattīstīts un diezgan tumšs reģions, kurā nemaz nav vērts līst iekšā, tāpēc, ka tur tiešām pie varas esošie cilvēki visu savā starpā sarunā un likumos ir rakstīts kaut kas viens, bet praksē notiek kaut kas cits. Tas, kas tā vide pamazām kļūst sakārtotāka, arī piesaista šos lielos spēlētājus. Un es domāju, ka tajā lielajā līmenī, nu ko, nu viņi skatās uz Latviju no tādas pragmatiskas perspektīvas, vai ne? Un līdz ar to vēlreiz es teikšu, ka kopumā mums iespējams vismaz kaut kādā līmenī, kā mazajiem cilvēkiem tas varētu nākt pat par labu. Protams, lielajiem spēlētājiem, pasaules līmeņa, globāliem spēlētājiem ir tendence vietējos apēst un nospiest pie zemes tā, ka savukārt mēs kļūstam no viņiem atkarīgi. Nu, tam arī, protams, ir jāsako līdzi un iespēju robežās tie vietējie tomēr jāatbalsta. Mēs esam, nu, mums ir izdevīgi ekonomiski un visādi citādi, ka mums tas piedāvājums ir maksimāli plašs un ka tā konkurence ir tiešām maksimāli nekropļota. Es tev pilnīgi piekrītu, bet, nu, kas attiecās uz tiem oligarhiem, tad jau tas stāsts ir tāds, ka ja tu kļūsti par oligarhu, respektīvi, ja tu kļūsti bagāts tāpēc, ka tu esi bijis pie varas kaut kādos laikos, kad notika kapitāla pārdalīšana, tad ir viena neliela problēma. Problēma ir tajā, ka tavas naudas apjoms nevienmēr ir proporcionāls tavām reālajām spējām. Es nesaku, ka tu esi muļķis nekādā ziņā, ne. Tu esi apsviedīgs cilvēks, varbūt ļoti enerģisks un tā tālāk.
Bet kas notiek ir tiklīdz tu neesi pie varas, iestājas reālā konkurence. Un izskatās, ka tanī nevienmēr tie, kas ir labi varējuši peldēt naudā būdami pie varas, nevienmēr viņi spēja normāli konkurēt un tiešām gudrus lēmumus pieņemt tad, kad viņi vairs nav pie varas. Un tad bieži vien tas ir visā pasaulē vērojams, vai ne? Tu esi sagrābies to naudu, tu tevi ir licies, ka tu esi nenormāli gudrs. Tad tu kaut kādu iemeslu dēļ, nu ko, skandālu dēļ, kriminālu procesu dēļ aizēji prom no tās aktīvās politikas, vai ne? Nolien malā, saproti, ka tu līdz būs cietumā jāiet. Nu, un tad tu pieņem kaut kādas lēmumus un izrādās, ka nu, nemaz jau tev tas biznes tā neiet, vai ne? Un tu sāc putēt laukā. Un tad tu meklē atbalstus pie kaut kādiem spēkiem, varbūt pat ārpus Latvijas, ja viņi tev labprāt palīdz nofinansē kampaņu, lai tu varētu atgriezties atpakaļ tajā politiskajā apritē. Bet mērķis jau faktiski ir nevis tas, ka man labi iet, nu piešakam, iedomājies, ja tev tiešām labi iet tavā biznesā, nu tu kļūsti ar katru gadu pa miljoniem bagātāks cilvēks, nu priekš kam tev līst politikā? Kurā nepārtraukti tevi gānīs, kurā nepārtraukti tu būsi sliktais, ka nemāki pandēmiju, nemāki skolotājus pabarot, vēl kaut ko nemāki. Ja? Priekš kam? Tu par tautu, baudi par savu... tautu domāju. À, nu vienīgais, jā, ka tu par tautu domā. Nu, skaidrs, tas tā tiešām varētu būt. Jā. Bet mazticams, ja? jo tu esi aizņemts ar savu biznesu, kurš ir plaukstošs. Bet ja tavs biznes neiet, Ja tev ir krimināla lieta, kur tev reāli draud cietumsots un tev ir ar steigu jānomaina prokurors vai ar steigu jānomaina kaut kas tur kaut kādā veidā jāietekmē, tad tu, protams, lientai pie tās varas atpakaļ. Un tad ir skaidrs, ka tas ir tavs bizness. Un tieši tas ir tas, ko es šiem cilvēkiem visvairāk pārmetu. Kā var būt tik ciniski attieksmi pret Latviju? Kā var būt, nu, tik ciniski? Nu, var jau būt, ka tu aizstāvi savas intereses. Skaidrs, ka cilvēkiem vilšus vai nevilšus, viņa intereses vienmēr ir fonā. Skaidrs. Bet jautājums ir, nu, cik tu vari būt brutāli? Jā. Es domāju, ka tā lielākā problēma, es tev pilnīgi piekrītu, ir tā, ka cilvēki, lūk, kuri grib būt bagāti, cenšas kļūt bagāti, ka viņi nevis vienkārši konkurē brīvajā tirgū ar savu biznesu, ar savām prasmēm un zināšanām, bet viņi kļūst bagāti, lūk, tāpēc, ka vienā brīdī ir tikuši izdevīgā vietā, ir spējuši, jā, izmantojot savu apķērību, saschēmot, bet patiesībā tos līdzekļus ir ieguvuši vienkārši, naturāli, uz valsts nodokļu maksātāju rēķina. Ja? Mēs esam tie, kuri šiem cilvēkiem ar sadārdzinātiem pakalpojumiem, ar sadārdzinātām būvēm, ar visu sadārdzināto hentās reizes, mēs esam viņiem nopelnījuši tās viņu bagātības. Ja? Un viņi nav konkurējuši ar savu biznesu brīvā tirgu. Tāpēc no tāda viedokļa pilnīgi piekrītu tam, ka jo lielāk ir konkurence, jo lielākas iespējas ir izvēlēties, jo, protams, uzņēmējiem ir vairāk ko saspringt, bet tur tad arī kļūst redzami tie labākie no labākajiem mūsu vidū. Vai ne? Nu, cerēsim, ka, ja mēs atgriežamies atpakaļ pie Lidl, ka līdzīgi kā savulaik, teiksim, telekomunikācijās vai ne mobilo operatoru vidū parādījās aizvien lielāka konkurence un beigās tas rezultējās ar cilvēkiem labākām pieņemamākām mobilo operatoru cenām. Es nezinu, kas tur šobrīd notiek, droši vien, ka kaut kāda konsolidācija tur ir notikusi, diemžēl ne par labu patērētājiem, ja? Bet nu, jo lielāka konkurence, jo, protams, patērētājiem ir daudz labāks stāvoklis. Un starp citu, es domāju, Facebook gadījums arī parāda to, nu, cik tas ir riskanti, ja notiek kaut kāda konsolidācija un tagad vienās rokās nonāk lūk Facebook, Instagram, WhatsApp un tas viss ir sajūgts kopā un noklājās vienā piegājienā visas trīs lietas. Vai ne? Tas būtu apmēram tāpat kā iedomāties, ka piemēram, nezinu, Rimi, Maxima nu un vēl kaut kāds tīkls, kas mums te kaut kāds top veikali vai kaut kādi citi, ka tie visi noklātos vienā reizē, jo viss piederētu, piemēram, vienam īpašniekam. Ja? Nu, tas būtu traki. Tā konkurence līdz ar to, tā arī pasargā beigās to gala patērētāju.
Protams, tieši tā dažādība. Tas galvenais jau ir, kā klasiskais kapitālisms strādā, ir tas, ka tu ļauj cilvēkiem darboties. Un tu nekropļo to ne caur kaut kādām slepenām vienošanām, ne arī caur politiskiem kaut kādiem spēkiem, kuri pārāk var, protams, kādu nospiest vai ne, un kādam pāri izdarīt. Tā kā, jā. Jā, bet kolēģi, tagad beigsim kritizēt citus, pakritizēsim paši sevi. Respektīvi, nu negluži sevi personīgi, bet savu jomu. Un ar to, es domāju, tos nu, šokējošos atklājumus, kas, nu, protams, nav jaunums pēc būtības, bet nu, tie apmēri, vai ne? Tas pedofīlijas skandāls Francijas katoļu baznīcā, kur kopš 50. Gadiem ir secināts, ka vairāk nekā 200 tūkstoši bērni ir pakļauti seksuālai varmācībai. Un jā, nu, pāvests Francisks to ir nosaucis par kaunpilnu dienu, kaunpilnu atklājumu, bet nu, tas apjoms, tas mērogs ir vienkārši šaušalīgs. Un ja tas ir kaut kas, ja tā ir kaut kāda tāda sērga, ja tas ir kaut kāds tāds deformēts domāšanas un rīcības veids, kas tā atklājas, lūk, vienas valsts katoļu baznīcā, cik lielā mērā mēs varam būt pārliecināti, ka tā nav citās valstīs, citās katoļu baznīcās, nu, tajā skaitā Latvijā. Nu, es vēl vairāk paplašināšu ne tikai katoļu baznīcā un ne tikai baznīcā. Nu, jā, nu, es domāju, ka viss problēma jau ir tajā, ka es starp citu neesmu pilnīgā skaidrībā, kā var dabūt šādu ciparu. Precīzi, kā var saskaitīt, vai tad tiešām katrs no tiem upuriem ir identificēts un tāpēc saskaitīts, jeb tur ir lietotas kaut kādas statistiskas metodas, kur, piemēram, identificējot kādu, kuram ir fiksēts noziegums, tad mēs pieņemam, ka viņš ir iedarbojies uz gandrīz visiem, ar kuriem viņš ir saskāries un tam līdzīgi. Es tiešām, diemžēl, vienkārši nezinu naturāli, kā var dabūt šādu te ciparu. Bet es domāju, ka te ir mana sajūta ir divējāda. No vienas puses neapšaubāmi problēma pastāv. Neapšaubāmi, ka teiksim, nu, ne jau tikai Francijā. Tas tā tiešām ir. Bet te ir jāņem vēl dažas lietas vērā. Neattaisnojot ne par kā kripatīgi. Es gribētu sacīt, ka mūsu kā sabiedrības izpratne par to, kas ir seksuāls dabas noziegums, ir aizvadītajos gadu desmitos ļoti attīstījusies, ļoti paplašinājusies, padziļinājusies. Un tas arī tomēr ir jāņem vērā, ka protams, ka visa kultūra kopumā mēģina no šādām situācijām pamazām attīrīties un atbrīvoties. Nu, piemēram, ja tiktu veikts pētījums par to, cik patiesībā izplatīta ir seksuāla vai cita veida vardarbība ģimenēs, cik kopumā kaut kādā formātā, kaut kādā brīdī, bērni no pieaugušajiem kopumā ir piedzīvojuši kaut kādas piezīmes vai pusauģi agrīnie. Un tam līdzīgi mēs tos, un tam mēs tos sasumētu, tos skaidrus, tad mums, protams, arī mati celtos stāvus. Un mēs saprastu, ka tā ir visa sabiedrības problēma. Šeit, protams, kā tas vienmēr mēdz gadīties, Romas katoļu baznīca tiek īpaši zem lupas palikta tāpēc, ka viņa cita starpā runā par ģimenes vērtībām, viņa runā par to, ka viņai ir tās kaut kādi instrumenti, ar ko viņa var, teiksim, tās cilvēku kaislības un grēcīgumu kaut kā risināt un dziedināt un tā tālāk, un priesteriem ir pienākums būt celibātā un tā. Es domāju, teitas, ka ir tā disonance, milzīgā disonance starp to, ka reāli jau notiek apmēram tāpat kā sabiedrībā tas mēdz notikt, varbūt tiešām mazliet pastiprināt, tu tiešām jāiedziļinās, bet nu, tur pa virsu vēl nāk tā poza, vai ne? Kas iespējams ir traucējusi arī šo izmeklēšanu, kas ir traucējusi atzīt šīs situācijas. Es domāju, tas ir vislielākais arī kauns, ja, kas glābjot savu seju, šīs situācijas ir tikušas hroniski ignorētas, un tieši tāpēc tas skaits ir tik ļoti vairojies.
tad mēs esam atpakaļ gandrīz pie tā, ko sākām. Ja, ja tu to infekciju uzreiz neierobežo, ja tu neizolē tīri praktiski iespēju viņai tālāk izplatīties, tad viņa dzen saknes un izplatās. Un, un šeit tāpēc tas ir tas galvenais pārmetums, ka baznīcas vadītāji pat ir zinājuši, ka tur ir kaut kāda problēma, bet ir nolēmuši, ka gan jau būs labi, aizsūtīsim to priesteri uz citu vietu un varbūt dosim jaunu iespēju un viss būs kārtībā un nevienmēr tas tā ir piepildījies. Nu jā, es tikai domāju, vai šādi te atklājumi beigās neliks baznīcas augstākai vadībai, ne tikai katoļu baznīcā droši vien, bet vispār baznīcās kā tādās, neliks nu, beidzot kaut kā pievērstam uzmanību, kaut kā risināt, adresēt šo jautājumu daudz, nu varbūt tādā tiešākā veidā, jo man liekas, nu iedomājies, nu pati organizācija, to nerisinot pietiekam radikāli, vienkārši iešauj sev kājā. Un vienkārši tā problēma tiek marinēta, tā problēma tur, kā saka, pūst, un beigās, nu, tev jāskaties, tev tā kāja ir jāamputē, vai ne? Un es domāju, tas ir tas, nu, šīs reputācijas, šīs organizācijas reputācijas jautājums, kas beigās, nu, kolapsē uz iekšu, ja, tā organizācija sabrūk uz iekšpusi, tāpēc, ka pati nav pietiekami tīrījusi to māju un rūpējusies par savu garīgo higiēnu. Nu jā, kolēģi, bet es tomēr piebildīšu vēlreiz, ka nu, taisnība, absolūta taisnība, bet, protams, mēs nevaram noliekt arī to, ka vēlreiz ir šī pastiprinātā interese bijusi tieši par šādu organizāciju. Kā bet vēl redzam... jau vairāk, kolēģi, ja jau tā interese ir pastiprināta, un organizācija to labi zina, ka tā interese ir pastiprināta, un vienalga, nu, es, protams, nezinu, vai kaut kas tiek darīts, un cik lielā mērā kaut kas tiek darīts, bet, nu, mēs katrā ziņā neesam dzirdējuši par šāda veida ziņām, ka ir kaut kādas programmas palaistas, izglītojošas, nezinu, un tā tālāk, ka ir kaut kāda sadarbība ar policiju. Drīzāk mēs parasti dzirdam to, ka vismaz atklājas post factum. Nu jā, ka tas cilvēks ir aizsūtīts kaut kur citur, pārcelts kaut kur citur un tiek maksātas kaut kādas kompensācijas, bet līdzīgi kā tu sacīji pirmajā tēmā par tiem, nu, antivakseriem un tiem, kas aicina nevakcinēties, nu tā vietā būtu, teiksim, kaut kādus reālus cietumsodus sadevuši tiem cilvēkiem un varbūt tas kaut kā preventīvi atturētu vienu citu daļu rīkoties līdzīgi. Jā, nu es saku vēlreiz, es domāju, ka tā problēma šobrīd ir tajā, ka tā ir bieži vien, tas jau nav stāsts par šo gadu. Jā. Tātad pētīt ir aizvadīti entie gadi, kur, protams, nāk iekšā ļoti daudzas lietas, kuras, ja vienmēram viņas tiešām nonāk līdz tiesai, droši vien nebūtu nemaz tik vienkārši atrisināmas, jo tur vienam ir vienas atmiņas, citam ir citas atmiņas, bet nu tā problēma ir. Un man, piemēram, bija pirms kādu, nu jau laiku, pirms pāris gadiem faktiski, es, nu, kad vēl varēju braukāt apkārt, vienā no tādām pēdējām reizēm man bija iespēja piedalīties vienā pasākumā, Un tas pasākums tika organizēts, nu, konferences vien, bet viņi tika organizēti vienā katoļu klostera teritorijā. Un tas klosters tā kā turpina darboties, un tur skaidu un gaiši noteikti, tur pielikt noteikumu pie vārtiem, pie durvīm. Un noteikumos ir rakstīts klostera teritorijā, nedrīkst atrasties neviena nepilngadīga persona. Jautājums, kāpēc? Tāpēc, ka lai totāli izslēgtu iespēju, ka pēc tam kāds saka, ka kaut kas ir noticis. Ja? Un es nedomāju, ka viņi tie klostera mūki visi tur cieši no pedofīlijas tendencēm un tieksmēm, ka tāpēc viņi aizliedz tur ierasties šiem pusaudžiem, bet viņi saprot arī, ka ir divas puses tajā lietā. Ja? No vienas puses ir ka viņiem ir jācīnās un jādomā par savu garīgo izaugsmi, bet otra puse, ka ir visādas provokācijas iespējams un visādas tam līdzīgas situācijas neskaidras, kas var uz līdzenas vietas kaut kādus jautājumus radīt. Un tajā kopējā fonā tas uzreiz izskatīsies vēl sliktāk nekā varbūt pat realitātē tas ir. Līdz ar to tas, ko katoļu baznīca šobrīd pārdzīvoja, ka rezultāts ir ļoti interesants.
Proti, viņai tiek ļoti spēcīgi traumēta vispār iespēja strādāt ar bērniem un ar jauniešiem. Ja kādreiz, piemēram, kalpot pie altāra kā akulītam, kā mazajiem tur, zini, bērniņiem, tas bija absolūti normāli, tad tagad priesteriem ir ārkārtīgi jāpiedomā pie tā, vai to darīt, kā to darīt, jo tiklīdz tu neesi kopā ar entējiem cilvēkiem, tā var... Vai ne, teorētiski rasties domas un aizdomas. Ja? Un, tā kā tā situācija ir tāda, nu kā tu pareizi saki, ielaista problēma, kaut kādas atsevišķas individuālas, varbūt nelaimes kombinācija ar sistēmiskām problēmām, nu, un tad mēs esam tur, kur esam. Bet kopumā es teiktu, ka tas nav tikai katoļu baznīcas jautājums, tas ir mūsu katra jautājums, tas ir mūsu katra personiskās dzīves jautājums, Un kā jau es teicu, mūsu izpratne par to, ko nozīmē vardarbība vai ko nozīmē, teiksim, kaut kāda, no šāda, teiksim, seksuāla darbība, tā ir arī attīstījusies. Ja? Un ja kādreiz mēs paskatāmies kaut vai filmas vai palasam kaut kādas grāmatas par to, kā par šīm lietām domāja kaut vai 20. Gadsimta sākumā, kur, teiksim, tur seksualizētas reklāmas, kur stāsti par priekšnieku, kas uzšauj savai sekretārei vienkārši vai ne un tā tālāk. Nu, tā attieksme bija mazliet savādāka. Tagad tas, protams, uzreiz ir nenormāls pārkāpums. Tāpēc, ka mūsu izjūta par to ir ļoti nu, sāsinājusies. Un es domāju pareizi, bet viņi vienkārši, nu, tas ir jāsaprot, viņi ir sāsinājusies. Un līdz ar to, ir vajadzīgs laiks, lai mēs vispār adaptētos šai lietai. Piemēram, mūsdienās Amerikā arī, nu, kur tiesāšanas, protams, ir ikdiena, tur arī, piemēram, ļoti labs jautājums, kā var vispār psihoterapeits, ne jau tikai mācīties, psihoterapeits, kā viņš var, teiksim, nodrošināt divas pretējas lietas. Proti, no vienas puses intimitāte tādā ziņā, ka tā saruna nav publiska, ar viņa klientu, jārunā pietiekami personiski, konfidenciāli, varbūt cilvēks raud, varbūt cilvēkam ir kaut kādas citas emocionālas reakcijas, viņš stāsta ļoti sensitīvas lietas no citas puses, kā nodrošināt tomēr to, ka, kā jau teicu, ir iespējams kaut kādas provokācijas, jo kaut vai, piemēram, te pašā sportā, Šobrīd tā ir lieta, par ko daudz raksta, ja, ka nu, tas ir naudas pelnīšanas instruments. Tu atrodi kādu sportistu, tu tur radi situācijas vai ne, un pēc tam pieprasa kompensāciju. Pretējā gadījumā draudot viņu iesūdzēt tiesā. Es nesaku, ka visi tie sportisti bez vainas, galīgi nē, bet es vienkārši saku, ka tur ir abas puses tajā lietā. Nu, tagad varbūt mēs ieliksim tās sarunas pie atvērtām durvīm, bet tad viss var dzirdēt. Tad ne, mums vajag telpu, kurā ir stikla sienas. Bet tad var redzēt, kā tas cilvēks raud. Nu, un tā tālāk, tā projām. Nav vienkārši jautājumi. Jā, bet es piekrītu tam, ka tas ir tāds process, kas ir ilgstošs, un tā izjūta mainās gadu desmitu laikā, un varbūt pat gadu simtu laikā, un laikam jau vienkārši mēs ejam cauri nu, tādām cilvēka dzīves jomām, vai ne? Tad mēs pievēršam uzmanību lūk kino industrijai un atklājam tur kaut kādas lietas nepatīkamas, tad mēs pievēršam uzmanību sportam, tad mēs pievēršam uzmanību baznīcai, respektīvi mēs kļūstam aizvien sensitīvāki visās tajās situācijās, kur cilvēki atrodas pakļautības stāvokļos, vai ne, kur cilvēki atrodas kaut kādās subordinētās attiecībās. Tur ir gan šie kārdinājumi, šie riski, gan šo varu izmantot ļaunprātīgi, gan patiesībā arī šo subordinēto stāvokli vienā brīdī izmantot ļaunprātīgi un apsūdzēt un mēģināt ātri iejusties upura lomā. Nu, par to jau mēs esam ar tevi runājuši, vai ne, ka šī laikmeta iezīme ir, ka cilvēkiem ir izdevīgi būt upurim. Jā, tajā bet brīdī tomēr... uzreiz viņam pievērš uzmanību, tajā brīdī viņa rokās nonāk kaut kādi ietekmes instrumenti, jo es taču esmu upuris, vai ne? Bieži vien pamatots, bet pa vidu pamanās arī kādi cilvēki vienkārši pietēlot šo visu. Nu, tieši tā, un tāpēc tā ir tā sarežģītā lieta, jo es domāju, ka tiešām problēma pastāv vēlreiz atkārtoši, un tas ir šausmīgi, ja cilvēks kaut ko tam līdzīgi piedzīvo, ir īpaši nepilngadīgs tiešām tajā brīdī, kad viņš ir absolūti nespējīgs pieņemt lēmumus un saprast, ko ar to darīt. Bet tajā pašā laikā, jā, es pieņemu, ka
redzi daudzās vietās. Tas ir stāsts par to, ka pēc tam tev ir iespēja kolektīvi prasīt kompensācijas, pat bez atsevišķiem tiesas procesiem vienkārši kolektīvi prasīt. Ja? Nu, jā, tur iespējams ir kādi cilvēki, kuri to situāciju izmanto. Bet es pieņemu, ka tādu nav ļoti daudz. Es domāju, ka diemžēl tā situācija ir tāda, ka tās iepriekšējās attiecību veidošanas normas no šodienas perspektīvas mums liekas ļoti nepieņemamas. Un tā ir tā problēma, ja? Ka tobrīd varbūt, nu, noteikti tur bija arī ļoti dramatiski gadījumi, es par to arī nešaubos. Nu, teiksim, tiešām, kur tas bērns ir izmantots vārda burtiskajā, fiziskajā nozīmē, ar vāru un tā tālāk. Diemžēl tādas situācijas ir visā sabiedrības jomās iespējams. Bet droši vien, ka tur ir kaut kādas tādas situācijas, kuras tobrīd likās, nu, tas ir, nezinu, kaut kas cits, bet šobrīd mēs uzreiz redzam paga, bet tas taču ir tas, tā ir tas ir faktiski noziegums, jā, un līdz ar to nu, lēnām jāmaina tā tieksme. Jā, bet nu, burtiski vienā teikumā vēl pašās beigās mūsu sarunai atgriežoties vēl tuvāk mūsu pašu mājām, nezinu, vai cilvēki ir pamanījuši vai nē, bet mūsu pašu baznīcā, Latvijas evaņģēliski lutriskajā baznīcā, vasarā bija sinode, kurā cita starpā tika lemts par iestāšanos starptautiskajā luterāņu padomē, kas ir konservatīvo baznīcu apvienība. Vienlaikus notika izstāšanās no Lojenbergas vienošanās, kas paredz altāra un kanceles kopību ar protestantu un reformātu baznīcām noteiktā reģionā, ar ko tad konservatīvo baznīcu apvienība apsveica Latvijas evaņģēlisku liturgisko baznīcu, bet savukārt Pasaules Luterāņu federācija, kurā Lelbi ir sastāvējis līdz šim, izteica savas bāžas par tālākā notikuma attīstību. Kolēģi, ļoti īsi, vai Latvijas evaņģēlisku liturgiskā baznīca paliks Pasaules Luterāņu federācijā vai tomēr lēnām pamazām dreifē prom no tās un ar laiku izstāsies arī no turienes? Redz, formāla federācija neuzspiež savām dalības valstīm noteikumus. Nu, praktiski neuzspiež. Problēma ir pašas federācijas iekšienē, proti ir cilvēki no citām baznīcām, lielām baznīcām, kuri saka, ka federācijai vajadzētu gan. Mazliet tomēr rūpēties, lai, piemēram, kādas baznīcas, kas sevis lepni sauc par Pasaules Luterāņu federācijas dalību valsts dalībniecēm, ka viņas nu, ir cilvēcīgas un tā tālāk un tā projām, un nedara tur pāri, un neapspiež kādas grupas un tā tālāk. Ja? Nu, ka mums tā kā vajadzētu tomēr izmantot to kā instrumentu. Un es domāju, ka Latvijas Evolūta baznīca to zināmā mērā jūt, un savukārt, nu, paliekot tā kā tādiem mazliet outsideriem, iepratīšai lielajai luterāņu kopībai, ir jautājums, vai mēs esam tādi vienīgie, kas kaut kādi tādi jocīgi esam, un tad ir atrasts šis risinājums, ka ir arī tāda konservatīvo baznīcas kopība, kas, protams, uz kopējā fona nav ļoti liela, maigi sakot, bet, nu, kas vismaz dod tādu kā starptautiskuma leģitimitāti, ja, nu, ka mēs tā kā tomēr esam kaut kādā citā kopībā. Man jau liktos, ka saraut šīs saites ar Pasaules Luterāņu federāciju nevajag, tāpēc, ka tas reprezentē luterāņu vairākumu pasaulē viennozīmīgi, un tas ir tas, kāda šobrīd ir luterāņu baznīca pasaulē. Un man jau liktos, ka vajadzētu šī saita saglabāt, bet es jūtu, ka, protams, mūsu kolēģu starpā ir arī citas domas un ir tādi, kas tīri labprāt šo kopību pamestu. Jā, nu man godīgi sakot arī liekas, ka tas ir tikai laika jautājums. Es nezinu, vai to iniciēs pati Pasaules Luterāņu federācija, vai tas būs vienkārši Lelba nākamās sinodas dienas kārtībā, bet man ir sajūta, ka dreifēšana notiek prom no Pasaules Luterāņu federācijas un notiek tuvināšanās aiz vienu lūk arī tādā nu, juridiskā veidā, organizatoriskā veidā konservatīvo baznīcu apvienībai. Un nu, katrā ziņā, es domāju, tā būs ļoti tāda liela robežšķirtne, kura tik šķērsota tajā brīdī, ja Latvijas evaņģēliskā luterāņu baznīca izstāsies no Pasaules Luterāņu federācijas. Es domāju, tas būs tāds ļoti vēsturisks, kā saka, brīdis, nu, pasakot, ka mēs, lūk, tiešām nepiedaram vairs tai
pasaules luterāņu baznīcu kopībai, kas apvieno tomēr lielāko daļu luterāņu baznīcas pasaulē. Vai tas tā notiks? Kad tas notiks? Protams, to mēs nezinām, bet katrā ziņā nu, man tā sajūta ar šiem lēmumiem nav komfortabla. Protams, ikdienas līmenī varbūt draudžu locekļu līmenī, dievkalpojumu līmenī tas neko nemaina, bet tas droši vien maina kaut kādā tādā kopējā izjūtā, tajā kopējā vektorā, kā saka, tajā virzienā, kurā mēs dodamies. Bet nu redzi, stunda ir pagājusi un tēma patiesībā būtu bijis vēl daudz vairāk pa ko runāt. Tas tik nozīmē, cik dinamiskā laikā mēs dzīvojam. Draugi, paliksim drošībā, saudzēsim sevi, saudzēsim citus sev līdzās, lai mums visiem turās veselība. Nu, un es ceru, protams, ka mēs aizvien tiekamies citos Elizējas raidījumos un, protams, arī nākamā reizē domu improvizācijās. Paldies un visu labu! Visu labu!